Alcīna, sākumam pastāstīt tev uz maršrutu tagad Māru pie Jelgava. Šis te maršruts, cik jau viņš ir tev pierasts, cik tas tev laika aizņem, vai nav arī nērti šogad? Nē, man patīk braukāt, tāpēc es jau pieradu Rīga Daugavpils, tāpēc man nav problēma. Rīga Jelgava, man tas izskatā, Māru pie Jelgava, tas ir vēl tuvāk, tāpēc man vispār nav problēma. Tas pats, kas uz Jūrmalu aizbraukt vai vēl kaut kur, tāpēc pilnīgi. Priekā ieslēdz mūziku, aizbrauc un viss. Tu katru dienu brauc uz Jelgavu vai gandrīz katru dienu? Gandrīz katru dienu sanāk. Ir brīvdienas, bet pārsvarā katru dienu. Pastāsti par saviem pienākumiem. Tātad tu esi galvenā trenera arī viens no asistentiem, palīgiem. Jā. Un kas vēl? Vēl tagad mums ir direktors Ainārs, tur jau ja kāda palīdzība vajag, un tad es arī tur iesaistos, vai arī kaut kāda, nezinu, tur... Kaut kāda palīdzība laukumā treniņos, tad, protams, ja kāds nepietiek vai salaužās treniņa laikā, vai kaut kāds diskomforts, vai arī tāpatās es ieju visos kvadrātos un kvadrātiņos un spēles vingrinājumos, un pēc treniņa tur, ja kāds paliek individuāli, tad arī pastrādājam ar puišiem. Pārsvarā tas, organizācijas jautājumi mums ir cilvēki, kuri organizē visu pārsarā tas, un ar Kubaru arī tur skatīties spēles un tā tālāk. Droši vien tas ir tāds svarīgākais pašlaik. Jelgava arī diezgan mērķtiecīgi attīsta savu jauniešu akadēmiju. Vai tu arī nepasniedz kādreiz meistarklases tur tiem vistalantīgākajiem akadēmijas audzēkņiem? Nē, es biju pie U16, pie Ervīna Pērkona, pie tās komandas. Biju uz vairākiem tur treniņiem, protams, es visus tur pazīstu, uz vairākām spēlēm, pat biju pieteikumā tajās spēlēs. Tāpēc tos puišus es ļoti labi pazīstu, biju šogad vēl tikai biju pēc pandēmijas, tā vīrusa, pēc viņa biju pie Dāvja Caunes. Dublī uz vienu treniņu apskatījos, kā tur trenējās. Dāvis pasauca, man tieši bija prieks palīdzēt viņam. Bet pārsvarā tomēr tu pievērsies pirmajai komandai, bet kad ir laiciņš, tagad mums ir sarunāts ar Kirilu Buravcevu. Es atradīsim dienu, kad es tur novadīšu treniņu un palīdzēšu individuāli, vai tas būs grupās darbiņš, mēs to vēl apspriedīsim. Palīdzēšu arī viņiem. Ja ir laiks, ja ir vēlme no viņu puses, no manas, tad mēs, protams, kaut ko daram. Cerams, ka tas būs vairāk un vairāk. Jā, prieks dzirdēt par tiem pirmiem soļiem, tādiem arī treneru karjeras virzienā, bet tomēr tā idējiem Latvijas futbola vai sporta līdzstēm uzreiz, tas aktuālākais jautājums tomēr zina tevi kā futbolistu, un tu joprojām esi tikai 32 gadus vecs, tā kā varētu spēlēt un spēlēt, tas skaidrs, ka tev traumas ir mocījušas un neļauj tev spēlēt. Kā tu pats tagad skaties uz šo jautājumu pilnībā ar pārvaltas vītru, jo tu tā skaļi, tā neesi paziņojis neko? Tā sanāca, ka Es pārgāju vispirms uz vienu komandu, kur man bija pasauca treneris, man pazīstamais Grīšanas. Un tur arī bija domas, un viņš gribēja. Tagad bija Marjāns Pahars pasauca uz Jelgavu. Tur arī bija domas, bet it kā es negribēju arī traucēt, jo es netrenējos pilnīgi tur katru dienu, var teikt. Un negribās jau tur sēdēt vai arī iziet uz maiņu uz 10 minūtēm un varbūt... vēl salausties vai vēl kaut kas, jo man ir problēma. Konkrēti es viņu zinu, un ja es gadījumā salauzīšos, tad tas vispār būs ļoti bēdīgi. Tad būs ļoti slikti, un man būs atkal jātaisa tur operācijas un rehabilitācija. To es gan negribu. Tāpēc es, jo iziet uz laukumu nevis treniņā, bet spēlēt, es saprotu, ka es tāpatās riskēšu. Un es, ja būs kāda epizode, es noteikti likšu kāju. Nevar to atslēgt, tāpēc arī treniņos dažreiz. Es jau saprotu, to es varu darīt mierīgāk, bet spēlē tomēr tā ir spēle. Un droši vien tas ir tāds priekš manis grūtākais moments, ka negribas iziet un atkal tur gūst tādu nopietnu traumu sakarā ar manu problēmu ar to kāju. Un tāpēc es droši vien tā. Protams, ka gribas, ka tu skaties tīpši izlases spēles pēdējos gados. Vai tu redzi, ka tu varētu palīdzēt? Protams, ka gribētos, jā. Bet es arī saprotu, ka ja tu gribi tur kaut kur pat Latvijas čempionātā spēlēt, nevis iziet uz 10 minūtēm un tur palīdzēt vai kādam tur kaut ko parādīt, pierādīt. Bet ja tu gribi tur aizdīt sezonu kaut vai katru spēli 10 minūtes, tad tev ir jāgatavojās. Nopietni jāgatavojās tā, ka tev iziet es varu treniņā un tur parādīt, uzsist vēl kaut ko. Bet spēlē, neviens jau to nedos. Un tur ir jāgatavojās,
profesionāli. Un, lai gatavoties atkal tad, ar treneru darbu, tas jau bišku citādāk. Un nezinu, to var apvienot, protams, bet ar savām traumām es pat baidos iesākt. Bet tu atstāji kaut kādu, nezinu, 1 vai 5%, ka tu vēl varētu mēģināt, vai tagad jau viss? Nē, nu varbūt tos 5 es atstāju. Ja nu gadījumā mums salauzīsies 10 cilvēki, es noteikti iešu laukumā un cīnīšos pa FK Jelgavu. Uh-huh. Es pareizi saprotu, ka futbola klubā Jelgava tu nokļuji pateicoties tieši Marjanam Paharam? Jā. Paldies Marjanam Paharam. Viņš izteica man savu piedāvājumu. Es uzreiz var teikt piekritu, jo es zināju, kas ir Marjans Pahars, kas tas ir pa cilvēku. Un es gāju kā mācīties, un tieši tas pirmais tāds nopietns jau solis bija ar Marjanu Paharu, kad bija pilnīgākā nometne pilna, kad bija tas viss process. Un paldies viņam par to, ka uzticējās, ka pasauca uz FK Jelgavu. Bet viņš tevi primāri sauca sākumā tomēr kā spēlētāju cerībā, ka tu atgriezīsies, vai jau arī bija doma par šo? Nē, nebija runa par spēlētāju vispār. Pēc tam, kad bija treniņi, jā, protams, ka es iesaistījos tāpatās kā jebkurā klubā, kur es biju, Spartakā tajā Jūrmalas. Un pēc tam Jelgavā, nu, protams, ka tu iesaisties tīpši, kad varbūt pat labāk dažreiz puišiem parādīt, nekā tur mēģināt kaut ko izstāstīt. Tāpēc, ja kaut kas nesanāk, treneris paņem un ieliek mani, un mēs izdaram tas, kas vajadzīgs. Ja tīpaši taktiskajos uzdevumos, tur jau vajag tieši varbūt ielikt treneri nekā kādu, kurš grib pierādīt. Tad pakars redzēja, ko tu dari laukumā, un teica, tomēr mēģini. Mēs pat mēģinājām bišķi, mēs mēģinājām, arī es mēģināju. Tā bija nometne Marija Ampulē. Jā, es mēģināju, es skrēju pat ar komandu, tāpēc, kāpēc nē, es arī gribēju būt blakus, es sapratu, ka es nebūšu, es sapratu, ka es nevarēšu fiziski tikt viņiem klāt, bet mums bija norunāts, ka, ja es būšu vesels, mēs varēsim plānot uz tām 10, 15, 20, ja vispār, pat es nospēlēju divas spēles, vienu ar otro līgu, man liekas, izgājot uz mājiņu, guvu golu, iestu vārds, un tad uzreiz bija otrā spēle, es atkal paliku uz mājiņas, un atkal izējot, tur bija no Virslīgas, man liekas, no Igaunijas komanda. Mm-hmm. Un tur tieši tā sanāca, ka es izgāju uz... Protams, ka tā neviens nedara, ka nospēlē vienu spēli, pēc tam pēc pusstundas uzreiz otrā spēle, es atkal sēžu, gaidu 70 minūtes, un tad izēju. Un sākums nebija slikts, un viss bija labi. Pēc tam bija garā piespēle, palika spēlēt kaut kur 4 varbūt minūtes. Es labi atvēros, man iedeva ideāli Ivo, vai kas tas bija, neatceros. Man liekas, ka Ivo. Iedod garo piespēju, un principā es jau biju viens pret vārtsargu, un tā biomehānika man ir jau, nu kā, nu es saku, jātrenējās profesionāli un jāgatavojās, un tad jau es saprotu, ka tomēr es, nu, neesmu pilnīgi vesels, lai spēlētu profesionālo futbolu. Un tāpēc grūti spriest, vai es varētu, un es dabūju tad traumu nelielu, un man atkal bija jāizlaiž, un atkal es tad pateicu Marjanam, ka varbūt mēs vairāk nemēģinām mocīties. Nu, jo tomēr mēs gribējām, jo bija viss labi, es jau trenējos ar komandu, un principā jau tā viss labi, bet atkal tās spēles, nu, tev gribas vēl vairāk parādīt no labākās puses, un tur jau tu izspied to maksimumu, uz kura tu varbūt neesi trenējies. Nu, un tāpēc tā sanāk, un pagaidām neesmu tā, lai vispār, nu, nē, es nekad būs savs klubs, otrajā līgā noteikti spēlēšu. Mhm. Ok, ejam drusku vairāk tajā Jelgavas virzienā, tad Pahars vairs nestrādā futbola klubā Jelgava, tomēr tu esi palicis. Pastāsti par šo savu sadarbību ar klubu, vai kādu tu redzi arī nākotni, vai tu, nezinu, tici šī kluba tur nākotnes vīzija un tā tālāk. Nu jā, Marjāns aizgāja, mēs visi apsēdamies, aprunājām, vai mums arī ko darīt, mēs paliekam, vai kā jūs uzskatat. Marjāns, no viņa puses liels respekts, ka viņš pateica, ka Džeki palieciet šitajā klubā, jo tas ir labs klubs un tā. Mēs visi palikām, un es esmu ļoti priecīgs, ka es paliku FK Jelgavā, jo jūs šodien redzēsiet, kāda mums ir bāze, mm-hmm. un kas plānos vispār tur ir, mm-hmm. jo treniņa laukums tieši šodien un vispār... Mēs izgājām uz zāli, man liekas, jau otrā nedēļa trenējamies uz zāles, un mums ir perfekts laukums. Droši vien, ka, es nezinu,
labākajos klubos Eiropā var būt tāds treniņu laukums. Protams, ka viņiem ir 10 tādu laukumu, vai ja ne vairāk, piemēram, Vitesā es biju. Bet mums ir ļoti solīds laukums priekš Latvijas virslīgas, droši vien Latvijā labākais treniņu laukums. Tāpēc tur trenējās arī izlases jauniešu. Un tas ir numur viens laukums, droši vien, ar zālīti. Tāpēc puišiem prieks katru dienu braukt uz treniņiem. Mums ir savs ofis, kur mēs varam novadīt teoriju. Mums ir pusdienas, mums ir principā apstākļi priekš augšanas sportistam ir ideāli. Mākslīgais laukums arī ir labs. Un nākotnē būs arī bāzē trenažera zāle savējā. Un būs nākotnē, to jau droši vien prezidents labāk izstāstīs. Jā. Tāpēc, ja tas viss būs, nu, tā būs droši vien labākā akadēmija Latvijā. Mainās treneri arī, kā es jau pateicu, atnāca Kirils Buravcevs. Jā, un tas vispār bija mans pedagogs, var teikt. Tāpēc tas ir liels plus priekš akadēmijas, priekš treneriem, priekš jauniešiem, ka tādi cilvēki atnāk, ka laukumi būvējās uz šodien. Tas ir ideāli. Mēs arī mazos laižu uz zālīti paspēlēt, lai ne tikai tā sintētika vasarā atļauj uz zālīti atnākt uz kādu gabaliņu. Un tas, es saprotu, arī atceros sevi, cik forši jaunam puikam atnāk paspēlēt uz tās zālītes, jo viņi tur var nokrist normāli, uztaisīt to patkatiņu, uzsist pa bumbu, vārtsargs var normāli atvairīt, nebaidīties, ka kaut ko saskrāpēs. Nu, tā ir zālē, tīpaši, kad ir vēl bišku ūdentiņš, tad vispār viņiem ir ļoti liels prieks iedot bumbu un skraidīs 2 stundas. Nu, tad ļoti tev tādu daudz komplimentu par futbola klubu Jelgavas. Tieši iedomājies, ka tev, piemēram, no Krievijas zvana vai no mediju vai no bijušie komandas biedri no Maskavas CSKA, tad, laikam, tev nav kaut kur jākaunās, ka, nu, ziniet, mums te nav, kā parasti saka, ka Latvijā nav tās infrastruktūras. Tad konkrēti par futbola klubu Jelgava tu vari tomēr teikt tos labos vārdus un ka visi kārtī, salīdzinoši visi kārtība. Nu, ja salīdzinot uz šodien, droši vien, tas nav skonto laiki pašlaik. Pagaidām varbūt pašlaik, nezinu, kā būs nākotnē, bet, jo skonto bija 2 bāzes, var teikt, Keizermeša un vēl viena, kur mēs dzīvojam, bija mākslīgie laukumi, bija 3 zaļie laukumi, tas ir bišku citādāks līmenis, bet skonto tad spēlē Čempionu līgā ar Barcelonu, ar Chelsea un gandrīz visa komanda bija izlasē. Tāpēc uz šodien droši vien tas ir labākais, ka tu atbrauc un tu saproti, ka tas ir laukums mūsējais. Nevis mēs tur izīrējam, šodien izīrējam, rīt varbūt neizīrējam, ejam uz mākslīgo. Nē, tas ir FK Jelgavas un tu atnāc kā mājās. Puiši atstāja savus bučus, nu, tev ir savas ģērbtuves, treneriem ir sava ģērbtuve, kur tu var atstāt mierīgi papīrus. Tu zini, ka pēc tevis te nenāks cits klubs. Neteikšu nevienu klubu, lai neapvainot, bet, nu, ka nenāks neviens, un tas ir ideāli, ka tu saproti, ka tev ir zāle priekš teorijas ar puišiem, pirms treniņa, pēc treniņa, nu, tas ir atkarīgs no trenera. Tas ir ideāli, tāpēc akadēmijas treneriem arī ir savā vieta, kur viņi var pasēdēt, paplānot, parunāt, iedzert kafiju, tāpēc, nu, nezinu, manuprāt, priekš Latvijas uz šodien, nu, varbūt Liepājā, bet atkal es nezinu, kā tur, bet nu, tur neesi strādājis tik labi. Vēl es tev gribēju paveicāt par tavu vispār motivāciju, kāpēc tu to dari, kāpēc tu strādā futbola klubā Jelgava. Es tev neprasīšu konkrētus skaitļus, bet katram normālam cilvēkam ir saprotams, kāda nauda tev kā futbolistam bija Maskavas CSKA, kur ir, nezinu, 6-0, un mēs visi zinām, ka futbola klubs Jelgava viņš uz cilvēkiem, uz algām, nu, netērē tik daudz, viņi liek tos pamatus, to infrastruktūru, to bāzi, bet, teiksim, nesacenšas ar Rīgas klubiem, kuriem tur lielāku algu spēlētājiem samaksāt. Šajā ziņā Jelgava ir diezgan piezemēts klubs, un skaidrs, ka arī tu esi ne tajā naudas līmenī kā iepriekš. Kāpēc tu to dari? Nu, patīk pirmkārt futbols. Tāpatās, ja nebūtu Jelgavas, ietu, es mēģināju Mārupē taisīt kaut ko tam ar bērniem saistītu, bet pēc tam bija piedāvājums, un kāpēc nepastrādāt ar bijušo izlases treneri, tīpaši, kad Marijāns mani pasauca, es viņu ļoti cienu kā spēlētāju un kā treneri, un kad viņš man uzaicināja, nu, es visu atliku nost, un, protams, ka man jāiet pie viņa pamācīties, un tur daudz ko ir pamācīties no tāda cilvēka, tāpēc te nebija izvēles. Bet, protams, ka gribējās vispirms kaut ko savējo, bet naudas ziņā es jau tieši otrādi uzskatu, ka tas ir pareizi. Ja mēs skatāmies nākotnē kā kluba attīstību, un pat jau šodien mēs redzam, ka mums nebija problēmu trenēties
tur mums ir mākslīgais, mums ir zālais, kad būtu tā bija pāriešana, mums tāpatās ir viena vieta, kur mēs visi atbraucam, un ja bija tagad bija divas dienas lielas lietus, un zaļais laukums aplūda. Mm-hmm. Un ko darīt cits klubs, es nezinu. Varbūt trenētos, un tad varētu aizmirst par to laukumu uz mēnesi. Mēs aizgājām uz mākslīgo vienu dienu, pavadījām tur, samainījām bišķiņu treniņu, un pēc nākošajā dienā jau izgājām uz zālāju. Un es saku, tik labi tas ir, ka tu saproti, ka tā ir reāla bāze. Vispirms, kad es atbraucu, varbūt man bija kaut kāds neliels tāds, nu, tomēr, jā, viens laukums, otrs tur plānojās, jā, nu, tās būdiņas, tās ģērbtuves. Kad tu pierod, tu saproti, cik ērti tas ir, ka viss ir uz vietas, ka bumbas ir uz vietas, ka puiši dzīvojušie Jelgavā var iziet vakarā pastrādāt, un Jelgava nav tā pilsēta, kur tev jābrauc 5 minūtes, varbūt, ar velosipēdu. Tāpēc, nu, apstākļi ir ideāli. Jā, nav algas, tāpēc klubs arī ir, nu, droši vien vairāk uz tādu uz nākotni, uz attīstību un uz jaunajiem vērst. Mm-hmm. Mums droši vien uz šodienu ir visvairāk latviešu komandā. Mm. Ja nešaubos. Tāpēc un jaunie latvieši, kuri bija spēlējuši U21, mm-hmm. es uzskatu, ka tas ir pareizs ceļš, un ja būs labākā akadēmija Latvijā, ja būs vēl kaut kas, nezinu, ja tā pasapņot kaut kādu manēžu, nu kāpēc ne? Kāpēc nebraukt jauniešiem uz Jelgavu, ja būs labākie treneri, vieni no labākiem, tie apstākļi visi būs, nu tad es... Mm-hmm. Manuprāt, pašlaik ir viens no labākajiem tādā ziņā klubs. Tu esi jau aizcīnījies līdz A licencei, kas arī jau, tiksim, augsts līmenis trenera licencei, vai ir pašam domas arī jau par pro? Man bija piedāvājums, jā, bet es atteicos no pro, jo pirmkārt klubā pašlaik strādā, manuprāt, ļoti pieredzējis un ļoti, ļoti labs treners, no kura ir ļoti daudz kas jāmācās, un es tāpat tās mācos tikai, varbūt ne federācijā šodien, bet katrā treniņā, uh-huh. Jelgavas komandā, un es to informāciju mēģinu ierakstīt, iegaumēt un salīdzināt, varbūt, ar iepriekšējiem gadiem kā futbolista gadiem, nu, un mācīties, tāpēc es arī palieku un esmu Jelgavā. Un priekš manis tas ir super, ka ir tāds treners, kurš pamāca, paskaidro, ka tu var viņam uzdot jautājumu. Mm. Arī puišiem droši vien labi, ka viņi ar mani var komunicēt, kad es iestaistos tos vingrinājumos vai vēl kaut kas, es varu izskaidrot, kāpēc viņš prasa šito. Mm. Jo citreiz var treners izskaidrot vai neizskaidrot. Un tāpēc mēs esam palīgi, lai mēs izskaidrotu, palīdzētu katram individuāli, nu, un lai tā atmosfēra saglabātos tāda profesionāla. Mm. Droši vien vairāk priekš tam. Oļegs Kubarjovs, tev ir ar ko salīdzināt, atkal runājam par Maskavas CSKA. Oļegs Kubarjovs, viņa metodikas, viņa tur taktiskās zināšanas un futbola izpratnē. Tu vari salīdzināt ar to CSKA, ar to pašu Slucki kaut kur? Nē, nu par visu es jau nevaru runāt, jo mums sākās tagad sezona, bet... Atvainojos. Mums sākās sezona... Mēs tev neprasu ar kādu taktisko schēmu. Jā, bet kaut kas līdzīgs ir tādā, es teikšu, profesionalitātes līmenī, kā viņš visu redz un kā viņš vispār to pienes to treniņu, katru treniņu. Mm-hmm. Kaut kas līdzīgs ir ar Slucki. Protams, ka tur ir citi apstākļi. Protams, ka tur 10 reizes nav jāsaka, un protams, ka tur atkal tie laukumi, ja treniņu laukumu salīdzināt, mums ir labāks. Bet mums ir viens. Mums tur bija trīs. Mm. Mēs varējām mainīt visu laiku. Mm. Bet ja mēs trenētos tur uz viena, tad te 100 punkti būtu labāks. Jo te paldies Mārtiņi, kurš strādē bāzē, un viņš visu laiku tur katru dienu no rīta, es nezinu, no cikiem viņa sāka, es atbraucu, līdz 9:00 apmēram, un viņš jau visu laiku tur ir. Ar strādniekiem strādā, ar traktoru, un galvenais treners to visu pārbauda. Nevar tā, ka tu tur nobrauksi. Kā, piemēram, es pļauju, jo es nobraucu, un vienu nedēļu es tā, otru nedēļu riktīgi labi. Tāpēc, nē, tur visu skatās, visu seko, tas ir super, un tu saproti, ka treners arī par to pārdzīvo, lai džekiem ir patīkami trenēties. Mm. Un tādā ziņā jā, bet, nu, arī paši treniņi, paši plānošana, viņi ir
viņi nav līdzīgi, nu, citādāk, bet, nu, pats profesionāli, cik dziļi viņš iet, tajā varbūt ne visu mēs šodien varam izpildīt. Es domāju, gan puiši, gan varbūt mēs palīgi, bet es saprotu treneri, ko viņš grib un cik dziļi viņš analizē sīkākās detaļas, tas ir super. Mm-hmm. Nezinu, cik laika viņš tam velta, droši vien visu dienu, bet, nu, ir noteikti mājas darbs jāveic. Jā. Aleksandr, mans pēdējais jautājums, nu, to pašu es arī uzdošu šodien Jelgavā arī galvenajiem treneriem, varbūt arī kluba prezidentam. Ieskicēja, kādas būs tas futbola kluba Jelgava, tieši sporta komandas, meistara komandas tāds veidols šosezonu, ar ko komanda varbūt atšķirsies no citām komandām vai no sava pagājušā gada modeļa. Atkal tu, protams, nevajag nekādus noslēpumus atklāt, bet tā iezīmē līdzstājiem, Jelgavas līdzstājiem, ar ko šī komanda varētu būt simpātiska, ar ko jūs izcelsieties? Nu, ar ko izcelsimies, pagaidām ir grūti pateikt, jo, godīgi sakot, mēs tās spēles, ja jūs prasītu pēc boriem, jā, tur ir vieglāk atbildēt, jo tagad arī mainījās, piemēram, sastāvs mums komandā. Nevis tā, ka mēs tur pieteicām baigi daudz, bet tādā ziņā, ka, piemēram, mēs tur plānojam uz vieniem, bet ar to vīrusu viss samainījās un tagad varbūt tieši uz nākamā divām, trim nedēļām mēnesi ir gatavi varbūt labāk citi. Un tāpēc tas zīmējums var mainīties. Es jums varu izstāstīt tagad, ka mēs spēlēsim tur uzbrukošu futbolu, bet varbūt mums neļaus pretinieks, varbūt viņš ir labāk gatavs. Jo īsti te katrs pretinieks, cik mēs aizdījām divas spēles, viņi tur kāds aizvadīja vairāk spēles. Nu, tāpēc mēs nevaram salīdzināt uz šodien. Mēs, var teikt, analizēsim tagad visvairāk tās spēles, kas tiks aizvadītas. Jo grūti pateikt, kāds būs zīmējums. Protams, ka mēs centīsimies, lai līdzjutēji būtu apmierināti. Kad būs rezultāts, tad jau, domāju, visi būs apmierināti. Tu domā, ka pirmajās spēlēs būs daudz tādas izlūkošanas, jo arī citām komandām arī diezgan ievērojami tie sastāvi pamainījušies un nevar saprast, kas būs? Samainījās jau jā, jo tā vadās visi treneri skatīsies, centīsies analizēt pretinieku un grūti teikt, kā vispār spēlēs, varbūt treners prasīs vienu, bet komanda, jo nebija nekādas nometnes pašlaik. Spartaks bija cik divus mēnešus, man liekas, Turcijā pirms sezonas, un tagad viss no trīs, jauna. Viss no jauna, jā. Mm-hmm. Tāpēc pastīsimies, kā aizies sezona, cerams, ka priekš FK Jelgavas ļoti labi. Paldies, Aleksandr. Paldies visu labi.